Latvijas News. Redījums Latvija Eiropas mājām tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājās Saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labrīt, jau 2. jūlijā uz pirmo sēdi sanāks jaunais Eiropas parlaments, ko mēs varam sagaidīt no viņa un par to runējumā eksperti Iveta Kažaku. Labdien! Labdien! Jā, par to Eiropas parlamentu vai mainījies spēku samers jūsuprāt tagad jaunie Eiropas parlamenta? Es teiktu, ka jā. Lai gan pēc būtības tās frakcijas, kas tiek veidotas tagad, ir gandrīz tās pašas, kuras bija iepriekšējā parlamenta sasaukumā, tomēr vairāk nav situācijas, ka divām lielākajām partijām, Eiropas Tautas partijai un Eiropas Sociālistiem, abām kopā ir vairākums, kas nozīmē, ka mazākas frakcijas, ir sevišķi liberālā frakcija un zaļā frakcija, viņām būs lielāka ietekma uz lēmumiem. Mm-hmm. Bet par ko visi baidies, cik es sapratu tie populisti vai euroskeptiki, cik es sapratu, viņi palinēja savu pārstāvniecību, bet nu, viņi nevar, teiksim, tā būtiski ietekmēt. Tiešām ir tā, ka euroskeptiķi ir palielinājuši savu pārstāvniecību, bet vienlaikus viņi nav spējuši vienoties vienā frakcijā, kas būtu tādā gadījumā Eiropas parlamenta lielākā frakcija. Tā kā euroskeptiķi ir ļoti atšķirīgi, vieni ir ārkārtīgi nacionalistiski, citi vēlās vienkārši, lai Lielbritānija izstājas no Eiropas Savienības, vēl kādi ir kreisi euroskeptiķi. Nu, viņiem ir ļoti grūti sastrādāties konkrētos jautājumos, un tāpēc ir vairākas tādas nelielas euroskeptiskas frakcijas, un viņu ietekme uz kopīgajiem Eiropas Savienības lēmumiem nebūs liela. Līdz ar to viņi neapdraud kaut kādu Eiropas Savienības stabilitāti? Nē, joprojām Eiropas parlamentu kontrolē tie politiskie spēki, kas vēlētos Eiropas Savienību turpmāk attīstīt visdažādākajos virzienos, vienkārši viņi ir fragmentētāki nekā bija pirms iepriekšējām vēlēšanām. Jautājums, kas visu laiku laikam pacelēs arī pirms katram Eiropas parlamenta vēlēšanu, tas 8 vietas, tas 8 deputāti no Latvijas, vai viņi var kaut ko ietekmēt, arī šajā jaunajā sadalījumā viņi var kaut ko ietekmēt? Nu, Latvijas deputāti ir pārstāvēti 1, 2, 3, 4, 5 dažādās politiskajās grupās, un tās ir galvenās Eiropas parlamenta politiskās grupas, kas nozīmē, ka katrā Eiropas parlamenta politiskajā grupā ir pa vienam cilvēkam, vismaz viens cilvēks, kurš tīri labi saprot Latvijas realitāti. Un, protams, atkarībā no viņa iepriekšējās pieredzes, viņš šajā grupā var būt ietekmīgāki un varbūt mazāk ietekmīgi. Un priekšrocības ir tiem deputātiem, kuri jau iepriekš ir bijuši Eiropas parlamentā. Nu, šeit es visvairāk domāju, protams, Roberto Zīli, zināmā mērā arī Ines Vaider, tad, kad, ticamāk, Dombrovska kungs kļūs atkal par Eiropas komisāru. Jā, bet, un, protams, Sandra Kalnieta. Bet vienlaikus, nu, kā jau es teicu, tas, cik lielā mērā viņi kaut ko būtisku var ietekmēt attiecībā uz pašiem svarīgākajiem lēmumiem, ir atkarīgs no tā, nu, cik ar viņiem rēķinās viņu kolēģi. Un tas tomēr nāk ar profesionālo kvalifikāciju, tas nāk ar pieredzi, un tur ir vajadzīgs arī laiks. Es teiktu, ka tiem deputātiem, kas salīdzinoši nesen ir ievēlēti Eiropas parlamentā, nu, viņiem būs grūtāk. Ja mēs runājam par Eiropu parlamentu vadību, cik es saprotu, jau pirmā sēde būs jāievēl Eiropas parlamenta prezidents, vai ir kaut kādas prognozes, kas ir tie favorīti, kas varētu ieņemt šo amatu? Šobrīd tas tiek skatīt, kā viens no jautājumiem starp četriem citu lielu Eiropas Savienības institūciju vadības izvēli. Līdz šim tas, kurš kļūst par Eiropas parlamenta prezidentu, lielā mērā tika izšķirts vienojoties divām lielām Eiropas partijām, Eiropas Tautas partijai un Eiropas Sociālistiem. Un bieži gadījās tādi gadījumi, kad viens cilvēks vadīja Eiropas parlamentu pirmos 2,5 gadus, un tad no citas frakcijas kā cits nākamos 2,5 gadus. Šoreiz izskatās, ka vienoties par Eiropas parlamentu prezidentu būs grūtāk, jo šīs divas partijas vairs nekontrolē vairākumu.
Tikmēr citas mazākas partijas, protams, skatīsies, varbūt, ka viņām šoreiz arī ir izdevība kļūt par Eiropas parlamenta prezidentu, un ja nē, viņas mēģinās notirgot savu atbalstu kādas lielākas frakcijas cilvēkam šajā amatā, apmaiņām pret savām iespējām iekļūt vadībā citām lielām Eiropas Savienības institūcijām. Tā kā es teiktu, ka es nevaru šobrīd prognozēt, kurš kļūs par Eiropas parlamenta jauno prezidentu, tas lielā mērā varētu izšķirties šodien, pēc tam, kad savstarpēji tiekās 28 dalību valstu līderi, tā skaitā arī Krišjāns Kariņš no Latvijas, un cerams, ka viņi pateiks, kuru tad viņi nominē Eiropas komisijas priekšsēdētāja amatam. Tajā brīdī, kad būs skaidrs šī persona, tad nu, Eiropas parlaments jau varēs domāt, kā, nu, kuras frakcijas pārstāvi drīzāk vajadzētu apstiprināt kā Eiropas parlamenta prezidenta. Tā kā tur ir liela politika. Jā, bet cik es sapratu, nu, Kariņa gadījums tomēr parāda, ka ar viņu rekinās, ka viņš ir diezgan ietekmīgs. Kariņš noteikti ir ietekmīgs, un viņš pieder pie Eiropas lielākās partijas, Eiropas tautas partijas, un Eiropas tautas partija viņu ir izvirzījusi kā viena no diviem cilvēkiem, kuriem ir jāmēģina runāt ar citu valstu premjeriem par to, kā sadalīt šo amatus un kuram beigās kļūt par Eiropas komisijas priekšsēdētāju, Eiropas parlamenta priekšsēdētāju, Eiropadomes priekšsēdētāju un citu lielu Eiropas Savienības institūciju vadītājiem. Tāpēc, jā, Kariņam ir ļoti liela loma šajā procesā, jo no viņa nu, tāds spējām un talanta atrast kompromisus ar 27 citiem Eiropas Savienības dalību valstu līderiem, lielā mērā ir atkarīgs, nu, kas tad turpmāk nākamos 5 gadus vadīs Eiropas Savienību. Bet par to Eiropas komisijas vadību nu, pagaidam par agri spriest, jā, kā būs tālāk, jā? Nu, vislielākās izredzes, protams, ir tam cilvēkam, par kuru tika runāts vēl pirms vēlēšanām, tas ir Manfrīds Vēbers, arī no Eiropas tautas partijas, kur šī partija piedāvāja šim amatam jau pirms vēlēšanām, bet izskatās, kā daudzi Eiropas Savienības dalību valstu līderi šo cilvēku neatbalsta, ir cevišķi Francijas prezidents Makrons. Viņš uzskata, ka Vēbers nav piemērot šim amatam. Tā kā ļoti iespējams, ka Vēberu šodien viņa kandidatūra tiks noraidīta un dalību valstu vadītāji vainu nosauks kādu citu vai arī pateiks, ka viņiem vēl ir jāpadomā. Bet, nu, protams, ka viņi nevar īpaši kavēties ar šī lēmuma izdarīšanu, tāpēc, ka tiešām drīz jau sanāk Eiropas parlaments, kuram ir jāievēl savus prezidentus nākamajiem diviem ar pusgadiem. Jā, bet jūsuprāt, tas Eiropas komisija jāmainas, nu, jo tas pašreiz Eiropas komisija, nu, liekas, ka viņa bija pārāk neaktīva. Nu, varbūt viņa bija aizņemta ar to Brexitu, jā, teiksim, galvenokārt. Bet, nu, pašreizējā Eiropas komisija, viņa tomēr bija aktīvāka nekā tā, kas bija iepriekš Barozo komisija. Junkers nāca ar uzstādījumu, ka šoreiz būs savādāk, ka mēs būsim politiskāka komisija, ka mēs izvirzīsim lielus mēķus par investīcijām Eiropas Savienībā un citas lielus mēķus. Un pirmajos gados viņiem arī tīri labi veicās ieturēt šo tāds aktīvas komisijas tēlu, bet tad Eiropas Savienība piemeklē bēgļu krīze, kas notika dēļ kara sāsināšanās Sīrijā, un izrādījās, ka tie priekšlikumi, ko piedāvā Eiropas komisija, nu, īsti nav pieņemami daudzām dalību valstīm, un ap to laiku aptuveni Eiropas komisijas tādas publiskās aktivitātes salīdzinoši pieklusa. Viņi joprojām ir, nu, pat ietekmīgākā Eiropas Savienības institūcija, bet, nu, viņi vairs nebija tik skaļi un tik redzami kā iepriekš. Un turklāt šis laiks arī sakritā ar to brīdi, kad dalību valstu vadītājiem pirmo reizi radās ļoti liela interese par Eiropā kopīgi pieņemtajiem lēmumiem. Šobrīd Kariņš, Lietuvas prezidents, citu valstu prezidenti vai premjeri, nu, kura valsts to izvēlās, tiekās Briselē savstarpējās kaut kāds 8-10 reizes gadā, vienkārši lai spriestu par kopīgiem lēmumiem, un mēs aizvien biežāk pamanam Eiropadomes priekšsēdētāju Donaldu Tusku, kur šāds amats salīdzinoši nesen vēl nemaz neeksistē, līdz ar to Eiropas Savienība šobrīd pārpūvējās, un Eiropas komisija kļūst par tādu kā Eiropas ierēdniecību pārvaldu,
valdi, un nākamajam Eiropas komisijas priekšsēdētājiem būs nu, tā kā, nu, jāsaprot un jāveido sava šīs institūcijas misija. Vai tas ir kaut kas līdzīgāks Eiropas Savienības premjerministram, vai tas ir kaut kas līdzīgāks Eiropas Savienības galvenajam ierēdnim. Junkers pirmajos savos darbības gados bija kaut kas līdzīgāks premjerministram, otrajos gados bija vairāk līdzīgs kaut kam kā galvenajam ierēdnim. Kas būs nākamais, tas lielā mērā atkarīgs no šī cilvēka personības un no tā, cik lielā mērā 28 dalību valstu līderi ļauj šim Eiropas komisijas priekšādātājiem strādāt. Jūsuprāt, Lielbritānijā, ko tas viss beigsies, protams, ka grūti tagad prognozēt, bet nu, ir dažādas prognozes, varbūt viņi arī paliks uz kādiem nosacījumiem, ja jūs nedomājat. Tagad tas ir ļoti lielā mērā atkarīgs, ko tad viņi izvirza par apstiprinās kā savu jauno premjeru. Nu, ja tas ir Boris Johnsons, kas izskatās, ir, tāds, kas ir nu, tāds ļoti skaidrs Brexitā atbalstītājs, nu, tad es neizlēdzu, ka mēs tiešām redzēsim novembrī, ka Lielbritānija vairs nav daļa no Eiropas Savienības. Liels jautājums, vai viņiem izdosies pārskatīt tos nosacījumus, par kuriem viņi ir runājuši, ka viņi gribētu, lai tie tiktu pārskatīti, bet Boris Johnsons, nu, viņa personības tips ir tāds, ka, nu, es nebrīnītos, ja Lielbritānija vienkārši nolec no tās aizes, nu, tā kā nezinot, ar ko tas viss beigsies, vienkārši tā brutāli izējot ārā no Eiropas Savienības. Man šķiet, ka viņa kā premjerēšanas laikā tas tiešām tā var notikt. Bet, nu, tas lielais jautājums ir, vai Britu parlaments, kas ir ļoti spēcīga institūcija, ļaus viņam tā rīkoties, vai arī mūs tomēr sagaida kaut kāds ārkārts vēlēšanas Lielbritānijā, vai varbūt pat atkārtotais referendums. Bet, cik es sapratu, tad parlamenta deputāti no Lielbritānijas, tad viņi zauda savas pilnvaras. Ja? Tajā brīdī jā, bet nu, līdz tam brīdim viņi turpina strādāt Eiropas parlamentā. Viņi šobrīd spēcina sevišķi šo Eiropas sociālistu partiju, kas būtu mazāk, ja tur nebūtu Britu laiboristi un Eiropas konservatīvo partiju, kas nu, arī būtu mazāk, ja tur nebūtu Tory un, protams, ka Brexit partija ir iekļuvusi Eiropas parlamentā. Tajā brīdī, ja Lielbritānija izstājās, viņi automātiski zaudē savus mandātus un daļu no šīm vietām aizpildā tie cilvēki, kas ir ievēlēti dažās dalību valstīs, kuriem tika paredzētas papildus vietas gadījumā, ja notika Brexit, nu, teiksim, Igaunijas spēcīgs piemērs. Šobrīd viņiem ir ievēlēti 6 deputāti, jā, bet 7. Deputāts gaida, kad notiks Brexit, lai arī varētu ieņemt šo amatu. Bet Latvijas, kas sapūtu papildu, to nepienākas. Ja? Mums nepienākas papildus vietas. Mums 8 deputāti kā bītā paliks. Kādi tie būtiskie jautājumi, kas nu, svarīgi Latvijas, nezinu, budžeta tieši maksājumi, Eiropas fondi laikam, jā? Nu, tuvākajā laikā es teiktu, ka tas ir nākamā gada Eiropas Savienības budžets, bet nu, tur nav sevišķi daudz lielas lemšanas, jo no Eiropas Savienības budžeti veidojās viņus plānojot uz daudziem gadiem. Un nākamajam daudz gadu budžetam ir jāstājas spēkā pēc pusotra gada, un līdz ar to ļoti svarīgi, nu, tiksim, lai viņš tiek izstrādāts kvalitatīvi un arī atbilstoši Latvijas interesēm. Un Eiropas parlamentam tur diezgan liela nozīme, bet vienlaikus šobrīd bumba ir vairāk dalību valstu pusē, proti, nu, viņiem ir jāvienojās, vai viņiem tā kā, nu, tā kā dar tas budžeta apjoms, sadalījums, un tikai pēc tam jāprasa Eiropas parlamenta atkārtotas, nu, tā kā viedoklis, vai arī Eiropas parlaments ir gatavs to atbalstīt. Tad Eiropas parlamentam, protams, tas, ar ko būs nodarbināts Eiropas parlaments, ir, ka viņiem ir nu, jāapstiprina tas cilvēks Eiropas komisijas priekšsēdētāja amatā, ko cerams tūlītās virzīs dalību valstis. Tad, kad tas cilvēks būs apstiprināts, nu, jaunais Junkers, nezinām, kas viņš tāds būs, tad ir jāapstiprina visa komisija 27 papildus komisāriem no katras valsts. Un tad notiek nu, tā kā šo komisāru noklausīšanās, jautājumu uzdošanas, un nu, tiksim, beigās vai Eiropas parlaments nobalso par to, vai arī nobalso par to. Un plusot tagad sāks darboties Eiropas parlamenti no aptuveni 20 dažādās komisijas, kas tiešām strādā ar visdažādākajiem jautājumiem, sākot ar pārtikas drošību un beidzot nu, tur ar ļoti tādiem tehniskiem rūpniecības vai transporta jautājumiem. Nu, un ņemot vērā, ka esošā Eiropas komisija, Junker komisija vēl strādā līdz novembrim,
Nu, tad ir diezgan daudz lēmumi, kas ir, kurus vēl var paspēt pieņemt, kur ir sagatavošanā, un, nu, principā, tur vēl tās pēdējās vienošanās ir jāpanāk. Tā kā es teiktu, ka Eiropas parlaments no šodienas līdz, nu, ne no šodienas, no jūlijas sākuma no jūlijas, līdz novembrim, līdz, nu, klīsim, gada beigām pēc būtības ieskrienās, izveido dažāda veida institūcijas, sāk savu darbu, bet tajā brīdī, kad ir apstiprināta un sākus darbot jaunā Eiropas komisija, kas notiks, nu, tā kā viņa pilnvaras sākās kaut kad novembrī, un ir izveidojusi, sākusi veidot savu daudzgadu programmu, tajā brīdī sākās pavisam aktīvs Eiropas parlamenta darbs ar visādām jaunām iniciatīvām, starp kurām noteikti ļoti svarīgu vietu ieņems dažāda veida interneta regulācija, jo, nu, mēs redzam, ka tā ir liela problēma un arī, protams, klimata jautājumi. Pabūt pēdējais jautājums, vai jūs sagaidat kaut kādas izmaiņas bēgļu politikai? Jūs skaidrs, ka tas bija viena no tādam svarīgam tēmam. Pabūt Latvija ne īpaši, jā, bet nu, citam valstīm. Nu, šobrīd arī Latvijai tā ļoti sāpīga tēma, tāpēc, ka Vācija ir sākusi atgriezt uz tām valstīm, kurās nu, bēgļi ir ieguvuši savu statusu cilvēkus, un mums nu, politiķi baidās viņus izmetināt ēkā, kas pēc būtības ir tam piemērota mucinieka, līdz ar to arī Latvijai bēgļu jautājums nav aizgājis secen, bet domājot par Eiropas Savienību, šobrīd izskatās, ka bēgļu krīze nu, ir normalizēta, un tiksim, tie cilvēku skaits, kas iebrauc Eiropā, nu, nav vairāk tik liels, bet mēs nevaram zināt, kas var notikt. Tuvajos austrumos vienmēr var notikt dažādi sāsinājumi, tāpat tās mēs šobrīd redzam, kas notiek ar klimatu Indijā, ka tur ir vesels milzīgs pilsētas atstātas bez ūdens. Tas ir pilnīgi neprognozējami, kurā brīdī kā uz Eiropu dosies ļoti daudz cilvēku, kuri vienkārši nespēja dzīvot citur, vienkārši dēļ tā, ka tur ir karš vai tur vienkārši nav ko dzert. Jā, cik es saprotu, Itālija ļoti neapmierināta ar to, ka, nu, kā viņa uzskata, ka trūkstas solidaritāte, jā. Nu, tā ir tāda globāla lieta, kas, nu, tā kā par ko jau Eiropas Savienībā diskutē iepriekšējos 3-4 gadus, un tur tā galvenā sākas attiecībā uz Latviju varētu būt, ka mums, nu, tās bagātās dalībvalstis, kuras uzņem, nu, tā kā patvērumu meklētājus un palīdz viņiem, nevar saprast, kāpēc viņiem ir jāmaksā tik daudz naudas Polijas, Latvijas un citu valstu lauksaimniecībai, ekonomikas attīstībai, infrastruktūrai, ja mēs nespējam solidarizēties ar viņiem pat it kā tik niecīgās lietās, kad runa, nu, nav par simtiem tūkstošiem vai miljoniem cilvēku, nu, bet nu, dažiem simtiem bēgļu, kuri tiešām nu, bēg, nu, kuriem ir piešķirts šis status un nu, kuri vienkārši atgriežoties savās valstīs, visticamāk vai nu iet bojā vai arī nu, tā kā smagi ciestu represijās. Bet cik es sapatu, ja Lielbritānija izstāsies no Eiropas Savienības, mēs to izjutīsim arī tīri finansiāli. Jā, Eiropas Savienības budžets kļūst mazāks, un tā kā mēs esam tām valstīm, kas iemaksā daudz mazāk nekā saņem. Nu, mums katrs Eiropas Savienības budžeta samazinājums sāpīgi sitīs pa dažādām attīstības programmām, jo gal galā Eiropas Savienības fondi ir Latvijā pats lielākais ar lielu atrāvienu un vispār jaunu investīciju iespēju visdažādākajās jomās, sākot ar sociālo uzņēmēju darbību, beidzot ar valsts pārvaldes apmācībām un, protams, arī lauksaimniecību. Pat ceļi bija? Ceļi, infrastruktūra, dažādi namu siltināšana, ārprāt, cik daudz mums viskaut ko finansē, principā Eiropas Savienība, ja Lielbritānija izstājas Eiropas Savienības budžets automātiski mazāks. Ivete Kažaka bija mūsu studija, paldies!